Talsu sporta halē norisinājās Latvijas basketbola līgas pusfināla sērijas spēles starp komandām Vefrīga un Jūrmala Feniks. Sīvā cīņā lielāko punktu pārsvaru guva basketbola komanda Vefrīga, kas ieguva ceļazīmi uz finālu. Basketbola komanda Vefrīga, kurā spēlē arī talsinieks Artūrs Strēlnieks, ieguva uzvaru pār komandu Jūrmala Feniks ar rezultātu 78-74. Rezultatīvākais Vefrīga komandas spēlētājs bija Kristaps Jeničēnoks ar 16 punktiem, bet 14 punktus guva Artūrs Strēlnieks. Komandā Jūrmala Feniks rezultatīvākie bija Aigars Šķēle ar 14 punktiem un Uģis Pinita ar 10 punktiem. Abām komandām aizvadītas trīs pusfināla sērijas spēles Smiltenē, Jūrmalā un arī Talsos, un jau 5. Gadu komanda Vefrīga spēlēs Latvijas basketbola līgas finālā. Pirmā fināla spēle paredzēta 7. Maijā arēnā Rīga, kur tiksies komandas Vefrīga un BK Ventspils.